Izbeidz! Neko es neesmu nobijies! Pati tu galīgi tu! Tā ir vesela bagātība, manuprāt. Tas ir ļoti, ļoti smalks un jūtīgs mākslas žanrs. Animācija. Un mēs ar to esam bagāti, es domāju, nacionāli bagāti. Parādi, cik jau izaudzis. Nē, tagad nevar. Nu pat kā aizmīgā. Lēm. Tad dod man ēst. Esmu izsaldis kā vilks. Jā, tu līd atnesīšu. Viņš ir meža bandīts. Ar viegli ievainojamu patmīlību. Tāds patriarchāls dabas personāžs, vilks. Un ja kāds apšauba, ka viņš ir vilks, vai viņš ir pietiekami nopietns vilks, tiek aizvainot viņa patmīlību, un tad viņš dodas un dara savus ļaunos darbus, tikai lai pierādītu, ka viņš tos var izdarīt, un viņš ir īsts meža vilks. Ne cilvēks! Protams! Vilks taču! Ierunāt filmu, zīmēt filmu, tas vienmēr ir aizraujoši. Tad, kad tu ierunā lomu, tu esi savā ziņā daudz brīvāks, tāpēc, ka tevi neredz. No otras puses tā atbildība ir lielāka, jo viss, ko tu būtu varējis izdarīt ar savu ķermeni, un ko skatītājs būtu varējis izlasīt, redzot tevi, to viņš var vienīgi sadzirdēt. Nu, Selenīt, tā tik ir dāvaniņa! Paldies! Tu dzirdēji, viņu lūk tagad būšot upe! Tas jau ir vēl trakāk nekā cietumā. Šis ir notikums, kuru jānāk un jāskatās. Filmu studija Lokomotīve piedāvā animācijas klasiķes Rozas Stiebras piedzīvojumu filma Lieliem un maziem. Mums viņš jādabū. Tā tas ir jādabū. Jānozog. Ja trīs dienās saules meitu neatradīsiet, viss būs veltīgs. Brauca debesīs. No 16. novembra kinoteātros visā Latvijā.